Jau vairākus gadus Lauciens nakts turnīrs pulcina sporta entuziastus ne tikai no novada. Plašu atsaucību tas guvis arī Kurzemes mērogā. 7. Gadu pēc kārtas decembra sākumā Laucienē sabrauc sportisti teju no visas Kurzemes. Citi ieradās pirmo reizi, bet citi jau Lauciens nakts turnīri iecienījuši vairākus gadus pēc kārtas. Kā jau kārtīgs nakts turnīrs, arī 6. Decembrī tas iesākās jau no rīta un turpinājās līdz pat pašam vakaram. Īstenībā Laucienē notiekās daudz dažādu turnīru, un tā kā Talsos izbeidzās Ziemassvētku nakts turnīrs, tad īstenībā es paņēmu no viņiem to ideju, un vietas ir, kā teikt, dalībnieki arī. Pirmajā gadā arī jau bija, jau tā kā viss notikās, un īstenībā, pateicoties, tur nenotikās, vajadzēja kaut kādu nišu aizpildīt, un īstenībā šis pasākums ir tāds nevis novada vienu mērogu, bet es domāju pat Kurzemes no mērogu, ja, kur brauc no Engures, Pūres, Tukuma, Ventspils, ja, tā kuldīgi. Uz volejbola disciplīnu jau 3. Gadu no Tukuma ieradās meiteņu komanda ar nosaukumu Sniegbaltītes. Tukumnieces ir aktīvas arī citos Laucienes rīkotajos turnīros, tādēļ pozitīvi vērtē to organizētību un pozitīvu atmosfēru. Mēs laikti braucām uz turnīriem, kas te ir trīs vīrieši un sievietes. Tiem turnīriem braucām un tāpēc braucām arī te. Jau pagājušajā gadā jau bijām, aizpagājušajā gadā bijām. Šis jau 3. Gads, kad mēs šajā turnīrā piedalāmies. Kā patīk? Ideāli, tāpēc mēs braucām. Forša atmosfēra, forša cilvēka. Viss jautrība, beigās tā balva pēc tam, tas arī jau ietekmē, kāpēc es braucu. Tā ir forša atmosfēra. Te salīdzinot ar Tukumu, te vismaz kaut kas notiek. Salīdzinot volejbolā, kas ir tie vīriešu volejbola komanda, arī Nacionāla līgā, viņi spēlē Talsnieki. Un daži atbrauc arī no Nacionālas līgas šeit spēlēt uz tiem turnīriem, kad ir tie miks turnīri. Tā kā līmenis ir un gribas jau mums arī paspēlēt. Volejbola mači zālē norisinājās no pēcpusdienas līdz pašam vakaram. Divos laukumos spēlēja gan sieviešu, gan vīriešu komandas. Kā atzina sacensību dalībnieki, pirmās spēles jau pārsvarā paiet iesildoties, taču ar katru nākamo jau veicoties labāk. Kaut kādas savas kļūdas, tikai var teikt savas, tur viss ir tā valtā, un varbūt servis tur nebija tik perfekti kā parasti, bet tas tā pirmā spēle tā uz iesildīšanos norakstam. Kā jūs veicās? Diezgan labi. Grupā bija viena. Mums bija trīs spēles, viena uzvara, viena zaude. Tad jau redzēs, kā ies tālāk. Pārteicos. Kā jūs vērtējat šodien spēks? Pietiek? Pietiek. Cerams, pietiks arī vakaram. Vakarā taču balle. Visiem klātesošajiem dalībniekiem un arī līdzutējiem bija dota iespēja piedalīties šautrī mešanas disciplīnā. Laucienes nakts turnīra organizētājs Normunds Krūze atzīst, ka Laucienē, kā arī novadā sportot gribētāju netrūkst. Visas organizētās aktivitātes esot plaši apmeklētas. Prieks par tiem, kas piedalās vienmēr un vieni un tie paši, bet nāk arī jaunas sejas, jo īstenībā Laucienes sporta centrs arī strādā arī, kad teikt, darbdienās pie volejbola turnīra. Un kā lai saku, tas ir tik apmeklēts. Man ir tāds 3+1, kur lozējās, ja, ceturtdienās, un tur piedalās pa 8-9 komandām vakarā atbrauc, ja, ceturtdienas vakarā. Un cilvēki ir apmierināti, un tā kā, īstenībā šodien 11 komandas vīriem un 5 komandas sievām. Normāli, jo jārēķinās ar to, ka sestdienas dienā notiekas arī daudz kur citurs sacensības. Ko tavā dzīvē sports nozīmē? Paldies, viss dzīvi. Volejbols vispār ir man dzīve, visi, jo es esmu gan tiesnesis, gan pats spēlēju, gan pats trenēju mazos audzēkļus Tukuma sporta skolā. Tā, kad volejbols ir man viss, un tad es vēl pretam ziemā uzslēpoju. Tā pretam. Un tā, mācos LSPA, tur jau arī viss sports. Es trenējos pats Rīgas volejbola skolā, bet par kolēģiem īsti nezinu. Man uz sports ir uz Tukumu. Jo es visu laiku nodarbojos ar sportu, un sports ir vismīļākais, ko es varu darīt. Ems, kā jums pašam ar sportu? Labi, es, godīgi sakot, jūtos jauns, tik jauns, cik es esmu. Pasē neskatos. Tā kā, godīgi sakot, es bez sporta nevaru dzīvot. Man prieks, kad es 8 gadus atpakaļ dabūju šo darbu un strādāju to. Es daru to, kas man patīk. Tā kā īstenībā vaisprieks ar darbu, tas ir kas ir labāks ar būt. Par Laucienes nakti turnīru interesējās arī Kristīna Kremene, Ģirds Grenavicis, Talsu televīzija.